Par ko tu strādā? Pa skolniem. Pa skolniem, ja? Principā uz vecāku reiķinu dzīvo, ja? Kuldīgas kultūras centrā pulcējušies Kuldīgas novada sportiskākie un talantīgākie jaunieši, kā arī sporta darbinieki, lai saņemtu apbalvojumu Kuldīgas novada jaunatnes sporta laureāts 2017. Tradicionālajā jaunatnes sporta laureāta apbalvošanā sveica Kuldīgas novada jauniešus vecumā līdz 18 gadiem, kuri piedalījušies pasaules un Eiropas čempionātos, citās starptautiskās sacensībās Latvijas izlases sastāvā, kā arī tos, kuri Latvijas čempionātā ierindojušies pirmajā trīniekā. Jābali. Neatdos visu savu enerģiju āboliem, nedodot citiem, tad viņi mirst. Un tas ļoti vienkārši, jo tā ir austrumu līdzība, jo ābolē caur dzīslām viņi dod enerģiju āboliem, tā. Bet šo mums iemācīja kontekstā starp sportistu un sportu. Jo ar sportistiem ir tāpat, ja mēs šodien neskriesim, ja mēs neatdosim visu savu enerģiju sportam, tad mēs nevaram dzīvot. Kristiāna Skurula lielākais sasniegums aizvadītajā sezonā iegūtā 10. Vieta Eiropas jaunatnes olimpiskajā festivālā 110 metru barjerskrējienā. Nu, man tagad ir mērķis aizbraukt uz Eiropas čempionātu vēl vienu, kas notiks turpat, kur es jau biju pagājuši gadu. Un tā kā mēģināšu vēl vairāk, ka esmu varbūt tikt augstākā vietā nekā pagājuši gadu. Nu, tā ir tāda vēl viena iespēja parādīt sev labāk. Eiropas jaunatnes čempionāta dalībniece minī kadetiem 8. Vieta Ziemeļvalstu jaunatnes čempionātā galda tenisistei Viktorijai Pūriņai. Viņa atzina, ka lepojas ar padarīto, bet gatava turpināt cītīgi trenēties. Es zinu, ka man jāpiestur arī ļoti vairāk pie savu fiziskās formas un arī ļoti pie psiholoģijas. Un man mērķi ir tiešām tā kā vairāk Eiropā, ja es tiešām tikšu. Tur atkal prom uz Portugāli vai kaut tā, es tiešām vēlos kaut kādu vietu iegūt labāk nekā tur pie pēdējām vietām kaut kur nospēlēt. Es tiešām vēlos vismaz kaut kādu 20. Vietu vai kaut kādu tādu iegūt. Visvairāk man palīdz treneris, jo tas arī mans tētis, bet viņš man visvairāk arī motivēja uz treniņiem un viņš man liek iet uz treniņiem. Un jā, ja viņš nebūtu, tad es šaubos, ka es vēl it kā spēlētu galda tenisu, jo es domāju, ka es jau it kā būtu apmetusi ar roku zīmi. Iegūta pirmā vieta Baltijas čempionātā U16 grupā zviedru stafetē un piektā vieta 400 metru skrējienā. Godalgotas vietas Latvijas čempionātā un jaunatnes olimpiādē, kā arī Latvijas izlases dalībniece vieglatlēte Kristīne Grīnberga. Viņa atzīst, ka panākumu atslēga ir iekšējā motivācija. Es tagad domāju par saviem iepriekšējiem rezultātiem un kad es to varu izdarīt un tas man tā kā dzen uz priekšu, kad es, nu, lai es nenovērtēju pa zemu, kad tomēr es varu to izdarīt un tad es treniņos, es arī cenšos piespiesties un darīt visu, kā jādara. Gribas dabūt Latvijas čempionātā kādu vietu, lai var nākošu gadu arī tikt uz laureāti, jo tas jau katru gadu ir iegājies. Tika sveikti arī jaunatnes sporta laureātu treneri. Viņi atzina, ka lepojas ar saviem audzēkņiem un priecīgi, ka ik gadu ir redzams, kā audzēknis izaudzis gan kā personība, gan rezultātu ziņā. Trenerim ir motivācijas it kā nozīme, kamēr bērni ir mazāki. Bet tad, kad bērni nāk lielāki, jau 14, 15, 16, viņiem rodās audzēkņiem pašiem. Ir man audzēkņi, kas ritī. Viņi man saka, treneri, es gribu vēl, man kaut ko dodiet, jo es gribu. Tur man ir tādas sacensības, tādas ir viņiem pašiem tā motivācija. Bet nu, tas ir jāizaug, teiksim, līdz tādam vecumam. Uzslavēt, dot padomus, kā labāk kaut ko veikt. Parādīt labu piemēru arī, kā tas ir jāveic tieši. Ja tu ies pa priekšu un parādīsi to, ka šis sporta veids ir svarīgs, ka tu vari kaut ko tiešām sasniegt, ka tu motivējies bērnus uz to, lai viņi kļūtu par kaut ko, tad arī tas izdosies. Bet tas viss ir vairāk tāds kopējs darbs starp vecākiem, treneru un arī pašu bērnu. Ik gadu sportistu sasniegtie rezultāti nes Kuldīgas vārdu plašajā pasaulē. Tas ir ieguldījums ne tikai sporta, bet arī pilsētas attīstībā. Lai pateiktos par šo ieguldījumu, sporta laureāta pasākumu ik gadu organizē Kuldīgas novada sporta skola, satarbībā ar Kuldīgas novada domi. Tas nav iespējams, bet tev vajadzēja redzēt savu seju. Labi, es pamēģināšu. Pasākumā ik vienu priecēja iluzionists Robijs Trankalis.
Baiva Podniedzīnese, Siliņa, Ivo Peršvicis, Grundas televīzija.